par manu alus garšo, bet alu es baigi daudz izdzert nevaru. Bet ir tā doma, vai sidru es varētu gada laikā izdzert nu, aptuveni tonnu. Es domāju, ka tad tev vajadzētu katru dienu 4 0,75 litru pudeles izdzert. Padaudz. Būs uz to rekordu jāiet. Šovakar parunāsim par sidru. Kā viņu ražo un cik ir viegli vispār Latvijā ražot sidru. Un kāds tas biznes kā tāds ir. Māris un Dace Plūmes šodien ciemos sidru ražotāji. Skaties 21.30 kanālā OTV.